Nefilmēju, jo savādāk, kas nesagaidīja sponsoru. Kremļovka, Jelgava, Valerija. Tad mēs esam atpakaļ intervējamo cilvēku sēdeklī sēž Herberts. Un mēs atgriezīsimies pie jautājuma, kas interesē visus cilvēkus. Ar ko tu šodien ēdi no rīta, Herberts? Šodien no rīta ēdu pankroka klasiku maizi ar majonēzi. Vai tā ir kāda tāda sena recepte, kuru, nezinu, no vectēvs tev ir nodevis vai tēvs mantojumā? Jā, tā ir sena recepte, kas nāk mantojumā jau no tiem laikiem, kad vēl uz ielām varēja cilvēki brīvi dzert. Gulēt vecrīgas bedrē, striļīt no turistiem naudu un pīpēt un dzert un vēm tur, kur viņi atrodas. Un no tā laika tas arī ir nācis garšīgā baltmaizīte ar majonēzi. Herbert, vai atceroties šos vecos laikus, vai tev nepiedrūst kaut kas? Man pietrūkst tā sajūta, ja es kā cilvēks varu brīvi pārvietoties ar alkoholu pudelu rokās pa vecrīgu. Un, nu, mēs nonāksim uzreiz jau tuvāk pie vēl viena papildus jautājuma. Vai tu zini kādu skaistu tostu? Protams, es esmu latviets. Katrs sevis cienīgs latviets zina ļoti labus tostus. Nu, visi zina garos tostus. Nu, tad par to, jā. Nu, tad, bet, nu, mans mīļākais ir. Nu. Jūs bijāt raidījumā Cop bez Andžika un Makša. Šī ir sērija par Kremļovku. Maksas ir. Un Maksas ir klāt. Maksas ir klāt.